Labdien, cienījamie deputāti, galvenie speciālisti, 13:00, un aicinājums sākt šīs dienas ārkārtas sēdi. Paldies, ka atradāt laiku ierasties, jo ir pāris ļoti svarīgi jautājumi, kur, diemžēl, nevarēja sagaidīt tekošo mēnešu sēdi, un līdz ar to mēs esam spiesti sasaukt šo sēdi. Darba kārtībā jums tika izsūtīti 4 jautājumi. Viens ir par pabalstu izglītojumu ēdināšanai, otrs ir par grozījumiem investīciju projektā par saldus pelbasenēks ēks energoefektivitātes paaugstināšanu, trešais mums ir par finanšu līdzekļu piestiešanu biedrībai saldus boks klubs, un ceturtais ir par grozījumiem mūsu esošos noteikumus par budžetu. Tā kā mēs tāpatām nevaram sēdes kārtību manīt, tad būtu lūgums apstiprināt darba kārtību. Kurš par? Paldies! Un tātad pirmais darba kārtības jautājums par pabalstu izglītojumu ēdināšanai. Tātad sakarā ar visiem šiem ierobežojušiem pasākumiem izglītības ministrija ir izdevusi rīkojumu par to, kad mācības notiek attālināti. Un tā kā mums budžetā ir paredzēta 1 eiro dotācija arī 7 līdz 9 klašu posma ēdināšanai, mēs esam sagatavojuši lēmumu projektu par šīs te summas izmaksu pabalstu veidā. Tātad šis pabalsts ir plānots mūsu novada izglītības iestāžu 7. līdz 9. klašu izglītojumiem ēdināšanas izdevumu sekšanai attālinātā mācību procesa laikā 15 eiro vienam izglītojumam. Ja mēs skatāmies lēmuma projektā, tad tur pirmajā punktā ir pēc komata, ja izglītojumā dzīvesvieta ir deklarēta saldus novada administratīvā teritorijā, tad to man būs priekšlikums izsvītrot ārā, jo tas ir pierakstījies mazliet klāt lieki, jo mūsu dotācija budžetā ir paredzēta nešķirojot deklarēto dzīvesvietu, bet tas ir atbalsts mūsu izglītības iestāžu skolēniem, neskatoties deklarēto dzīvesvietu. Un līdz ar to, ja mēs šo te summu piešķiram kā pabalstu veidā, tad mēs šobrīd arī neskatāmies, kur viņš ir deklarēts, bet arī tieši šiem mūsu skolēniem tiek izmaksāts. Otrais, tātad šis lēmums neatiecās uz izglītojumiem, par kuriem mēs pieņēmām lēmumu iepriekš domas sēdē maznodrošinātiem, kas saņem silts pusdienas pievedot klāt, ja šī mācību procesa laikā. Trešais punkts ir, kad šis ir noteikts laika posms no 26. oktobra līdz 15. novembrim, kā šobrīd ir noteikts ministrijā šis attālinātās mācības posms. Uz priekšu skatīsimies, gaidīsim piektdienu ar kādiem paziņojumiem nāks ārā valdība, vai būs ārkārtas situācija, vai pagarināsies attālinātās mācības process, tad atkārtot visticamāk par šo lietu mēs lemsim tekošajā novembra sēdē, kad redzēsim, kādi ir ierobežojumi, kāda ir situācija valstī. Un tātad ceturtais punkts ir, kad par šo laika posmu iesniegumus var iesniegt līdz šī mēneša beigām, līdz 30. novembrim, un tātad bez materiālās situācijas izvērtēšanas sociālais dienas saņemot šādu iesniegumu, tātad arī divnedēļu laikā šo pabalstu pārskaitīs. Piektais punkts tātad ir izmaksāt šos pabalstus no sociālā dienesta budžeta, tātad pēc tam apkopojot situāciju, mēs pēc tam, protams, veiksim budžeta grozījumu šo naudu, tātad kompensēsim, ja tur būs vajadzība. Un sestais punkts ir iesniegums iesniedzams elektronisku uz e-pasta adresi, kādu mēs pirms tam izveidojām krīze@saldus.lv. Te būs arī lūgums punktu papildināt pēc sarunas pēdējā mirkļa ar sociālā dienas vadītāju. Tomēr situācija ir tāda, ka daudz iesniegumu tomēr arī tiek nesti fiziski uz sociālo dienestu. Un līdz ar to šo punktu papildināt ar vai sociālā dienesta pasta kastē slimnīcas ielā 3A saldu. Un tālāk, tad, protams, ir šis pielikums ar iesniegumu paraugu, kas, protams, ir vairāk un mazāk saglabāts, kā mums bija pavasarī. Tāds ir īsumā šis lēmuma projekts, vai ir jautājumi? Indra bija pirmā. Es par to punktu, kur tu, tas ir pirmais punkts. Jā. Varbūt, ka tur tomēr pierakstām neatkarīgi no deklarētās dzīves vietas. Jā, jā, jā. Tas ir svarīgi tiem, kas lasa tikai lēmuma projektu, ka tātad, ja viņš mūsu novad skolā mācās, viņš to var saņemt. Es domāju, ka priekšlikums ir atbalstāms, jo katrā ziņā mums, protams, ir jāpieņem pēc iespējas skaidrāk šie lēmumi, lai būtu pēc iespējas mazāk interpretācijas vai diskusijas. Un es domāju, ka šī situācija, ja mēs pirmo punktu
papildinātu aiz komatu, kur ir jā, neskatot... Tad neatkarīgi no deklarētās dzīves. Neatkarīgi, droši vien arī ne vecāku, ne... neatkarīgi no deklarētās dzīves vietas, jā? Tas ir ietilpīgi, tas nozīmē gan audzēku, gan vecāku, tātad jebkurā. Jo ir tikai viens kritērijs, tas ir mūsu novada izglītojumais 7-9 klašu posmā. Vairāk nevienu argumentu mēs neskatāmies, jo tā ir mūsu atbalsta sistēma, mūsu skolas audzēkņiem. Ja kolēģi piekrītam, tad lūgums tad izlabot pirmo punktu, kā mēs runājām, ja tad aiz ja to svītrot ārā un ierakstīt neskatoties uz deklarēto dzīves vietu. Neatkarīgi no deklarētās dzīves vietas. Neatkarīgi no deklarētās dzīves vietas, ja? Jā, lūdzu. Tagad viena daļa vecāku saņem, vecāku bērnu saņem siltās pusdienas. Viņi izlasa šo lēmumu, kas jau būs apstiprināts, un vēlas atteikties no siltām pusdienām, bet ģimenei labvēlīgāk būtu saņemt pabalstu, vai viņi var tādu korekciju veidot? Es domāju, ja mēs šobrīd no šīs pozīcijas skatāmies, tad labvēlīgāk ir bērnam saņemt siltas pusdienas, 2 eiro apmērā, nevis pabalstu, 1 eiro apmērā. Līdz ar to es domāju, ka mēs šādas situācijas labāk nemaz nerisināsim un nepiedāvāsim. Vai ir vēl jautājumi? Ja nav, tad lūgums balsot par sagatavoto lēmu projektu ar veiktajām korekcijām pirmajā un tātad piektajā, ne, bet sestajā punktā, ja, par adresēm. Kurš par? Paldies, pret, atturās. Es neatturos, ja man ir viens mazs priekšlikums. Varbūt kādam ir vēlams tās pusdienas kādreiz novērtē. Jā, un tas ir kāds. Es domāju, paskatīties un pakaršu. A, ko ved? Par to ir un jā. Uz šo mirkli man personīgi nav sūdzības par šīm pusdienām bijuši. Nē, tad ir cits tās, tad ir jāskatās pa kvalitāti un jāsako līdzi un jāpārbauda varbūt ar pusdienu gan apjoms kalorijas un atbilstoši noteikumiem. To mēs varam paskatīties. Paldies, tātad šis lēmprojekts ir apstiprināts vienbalsīgi. Otrais darba kārtības jautājums ir par grozījumiem Saldus novada domas 2020. Gada 28. Maija sēdes lēmumā par investīciju projektu Saldus pelnbaseina ēkas energoefektivitātes paaugstināšana. Laba ziņa. Un tālāk, droši vien detalizētāk, mums pastāstīs attīstības nodaļas vadītāja Ginta Andersone. Lūdzu, Ginta. Paldies. Informēju tādā atkārtību par to, ka maijā... Noņem nost to suņu. Kā maijā tika gatavot šis lēmums, tad vēl nebija zināms, vai būs papildus kārtas un energoefektivitātes projektiem, vai arī šo projektu mēs gatavos un iesniegšanai uz valsts kredītu. Bija iespēja sagatavot šo projektu ideju un virzīt uz energoefektivitātes projektu. Arī šīs apliecinājuma kārtas izstrādātās iepriekš ir derīgas. Līdz ar to augustā tika iesniegta projekta ideja, un tā ir apstiprināta, un mēs esam saņēmuši sagatavot un iesniegt projektu izvērtēšanai. Un tātad lēmuma projektā paredzētās izmaiņas ir saistītas tīri ar... Ar finansējumu, precizēšanu, jo gatavojot projekta ideju tika pārskatītas arī tā brīža sagatavotās tādas, atbilstoši šī brīža, teiksim, situācijai, kā arī energo sertifikāts tika precizēts. Līdz ar to arī šīs izmaksas ir precīzākas. Paldies, Ginta, par ziņojumu. Ginta, Rūda, man viens jautājums. Vai pamatā ir iepriekšējais projekts, ko mēs sniedzām uz energoefektivitāti? Pamatā, jā. Pamatā, tas pats tikai, kā ir ar izmaksām, tās ir stipri pieauguši? Redzams, ka ir pieauguši, bet netika izteikti, jā, un mēs tikām tomēr nevajadzētu mums izstrādāt pilnīgi jaunu dokumentāciju, tā kā varam izmantot to, kas jau bija, papildināts, pārskatīt, aktualizēt. Pietiek ar apliecinājumu karti, jā? Jā, jā. Paldies. Paldies, vai deputātiem vēl jautājumi? Ja nav, tad lūgums balsot, kurš par? Paldies, pret, atturās nav. Paldies, Ginta, ziņojumu. Tad lēmuma projekts ir apstiprināts. Darba kārtības trešais jautājums par finanšu līdzekļu piešķiršanu biedrībai Saldus Boks klubs. Esam saņēmuši iesniegumu no šīs biedrības un viens no mūsu novada sportistiem, Toms Limbēns, ir iekļauts Latvijas izlasē startam Eiropas čempionātā, kas norisināsies šā gada no 11. līdz 23. novembrim Melnkalnē. Un tātad
Domāju, ka, lai atbalstītu šī sportista dalību Eiropas šinī čempionātā, arī mēs, diemžēl, nevaram gaidīt tekošo sēdi, jo čempionāts notiek jau ātrāk. Ir sagatavots lēmumprojekts šos līdzekļus piešķirt šī sportista dalībai šajās sacensībās. Un izdevums sek no Saldus novada pašvaldības aģentūras, Saldus turisma informācijas kultūras centra šī gada budžeta plānotajiem līdzekļiem. Vai ir jautājumi? Jā, lūdzu, Elmāri. Man jautājums šāds ir tas Kalniņš. Ja mēs viņu teiktu sūtam, es kāpēc noliekas, ka bija uz šim dienu valstiem, kā tur ar to Covid stāvot, piemēram, vai viņi tur varēs, mēs tur piekrīt, nevaru principā, tur mēs mūs nepieņems. Šobrīd bija tā, ka es vēl no rīta sazinājos ar klubu vadītājiem Pāpes ievēt čempionāts nav atcelts, tad uz šo mirkli šādas informācijas nav. Visticamāk, šis sporta pasākums notiksies atbilstoši, ievērojot visus drošības un visus pasākumus, kas ir saistoši, visticamāk, tanī valstī. Un atgriežoties ir pilnīgi skaidrs, kad ir pašizolācija saskaņā ar mūsu noteiktiem noteikumiem. Esam pārbēt vairāk par to drošību. Es domāju, ka gan sportists, gan treneris ir informēts par situāciju un būs rīkosies atbilstoši, bet visticamāk, ja šis Eiropas čempionāts netiek atcelts, tad nu, var jau būt, ka dzīvē ļoti daudz šādas iespējas nav, tā kā līdz ar to cerams, kad atgriezīsies viss veseli un turpinās sportisko karjeru. Jā, lūdzu. Kas notiek, ja čempionāts atcelts, tad mēs atceļam lēmumu? Tad es domāju, jā, kad mēs, protams, kad runāsim par to, ka finansējums tiek atgriezis atpakaļ, un, nu, pats par sevi. Paldies, lai veselīgi un lai izdotas. Jā, paldies. Gribas atbalstīt, protams, tā tie drošības noteikumi, tie boksēri, tas nozīmē, ka viņi nedrīkst tiek viens otram tuvāk par 2 metrus. Un spļaucēja arī droši, ka nevar. Labi, es varbūt pajautāšu pēc tam boksa pārstāvjiem, kā ar to 2 metru distanci ievērošanu boksa sacensību laikā. Ja vairāk jautājumu nav, tad lūgums balso, kurš par? Paldies, pret, atturās, nav. Paldies, lēmums pieņems. Un ceturtais ir par saistošiem noteikumiem un izmaiņām tad mūsu budžeta grozījumos. Un ziņotājs mums būs mūsu finanšu boss, Dairis Šlank, lūdzu. Kas tiek sēķi no finanšu līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem, tātad, lai pabeidzu dēļu šis projektu, neatiecināmo izmaksu sekšanai, jo kredīts ir izlietots, saņemtais finansējums patreiz arī. Līdz 12. decembrim jāiesniedz pēdējais tirkos maksājuma pieprasījums, tad šie finanšu līdzekļi tiks atgriezti pašvaldības plāna budžetā atpakaļ. Un otrs ir ielas segumu un trotuāru sakārtošanai pēc iepirkuma procedūras, kā tad vēl pietrūkst finanšu līdzekļu. Paldies, Ludina. Man ir jautājums par pirmo pozīciju. Es pareizi sapratu, tiks atgriezti, bet jā. Tās neatiecināmās izmaksas. Tā mikredīts mēs pilnā apmērā. Jā, jo tāpēc, kad mēs esam no aizņēmumu jau samaksājuši, tā kā, nu, savas neatiecināmās izmaksas. Un tagad pēc naudas plūsmas mums šī nauda atmaksa atpakaļ, jā. Vienlāk sakot, mēs apmaiņām vienu naudu. Apmaiņām vietām, lai nodrošinātu naudas plūsmas. Sapratu, paldies. Paldies, man nav jautājumi. Paldies, vai deputātiem nav jautājumi? Ja nav, tad lūgums balsot. Kurš par? Paldies. Pret. Atturās. 3 deputāti atturās. Paldies. Lēmums pieņemts. Paldies, deputāti, par veltīto laiku šajā ārkārtas sēdē. Gribētu novēlēt visiem. Esat saprātīgi, prātīgi un veselīgi. Paldies. Tiekamies tekošajā domas sēdē. Man vietas jautājums būs pasākums publiski. Uz šobrīd mēs it kā plānojam, bet man ir aizdomas, ka pēc piekdienas paziņojumiem mēs vairāk tālāk neplānosim. Bet ielūgums mēs esam pieturējuši līdz pirmdienai. Un jau saņēmu jau? Tad tev individuāli izsūtī. Bet tā kā līdz ar to ir skaidrs, ka 11. Gājiens nav. Būs atsevišķa svecīša nolikšana pilsētas centrā pie baznīcas. 18. Uz šo brīdi pēc šiem noteikumiem mēs varētu 100 cilvēku ietvarāt taisīt. Bet, nu, tāda informācija, kad varētu būt, kad būs šie publiskie pasākumi vēl vairāk stingrāk ierobežot, un visticamāk varētu būt, ka šis pasākums atcelsies. Un, ja atcelsies, tad, protams, mēs domāsim mehānismu, kā šiem cilvēkiem individuāli pasniegt šīs balvas, nu, gan pilsoņi, gan
goda rakstus un arī uzņēmējs. Nu, diemžēl tāda situācija un skaidrs, ka mēs nepārkāpsim noteikumus izdotos. Paldies! Paldies! Veiksmīgi tiekam!